Ciao, wie siehst du die Video? Und schon immer sagt Korea, das muss ich gar nicht gewinnen. Spricht am Sonntag mit das Video. Driving Spider-Man, PlayStation 4, die Tour zu schaffen. Und ja, das ist das Spiel am Sonntag. Und es aber bleiben jetzt sogar die Sinti. Und wenn ich sehe, die Platz mit der Summe, das ist ja mal, wenn ich so ein paar Dauskotzig. Tikrai įdomu. Šuoju ir tai tikslas, kaip už vienus įsinot. Tu pats? Va. Reakšan. O, nu intro, nu. She was headed off to college to follow a dream. Didn't really have friends, never played in a team. So focused on school, she was hardly a teen. Damn, living in her room, she barely left. Hated being lonely, so she slept. Only got up to study for tests, and honestly, she don't really care about the rest. Then she met a dude, started going out, cause that's all he wanted to do. He didn't care about her, just some bottles of booze. He was focused on his last, never told her the truth. Constantly, his gray started fading away. She was given everything what he would take and take. Her first real love, but the hit was fake. And she finally caught him over at his ex-girl's place. No, she don't know what to do, cause loving this guy, that was all that she knew. It's hard to find the next one when you're broken in two. Broken and bruised, feeling like you're destined to lose, but... Okay, cilvēki, īkočiks atkal ir uztaisījis tā kā ļoti lasu vijoklus. Bet, viena lieta, es atceros, es viņam sāku sekot, tā kā viņam bija 12K. Un likos, nu, viņš viņš vairāk nevarēs dabūt, 14K varēs dabūt. Bet,
20 tasto un kej. Tad sanāk 20 tūkstoši ap kejtu tiek uz YouTube, ja patīk zīmēšanu. Tagad visi saka, oj, tā ka te visi būs, visi ikrājas datoru. Paskaidrs, cik uz zīmēšanu ir ļoti daudz. Tāpēc man liekas, ka tur pusa, nu labi, 14 atkal kej. Nu tiešām, neigrās dators pēc zīmēs, un tagad zīmē. Kaut cik viņš apmēram kvalitatīvi, tāpēc jā. Igočika, tā ir 12 stundas. Ja nav 12 stundas bez apstājas, labi ar apstāju. What the fuck? Tur vēl vajag kaut kādu klusumu, lai vispār kaut ko dzirdētu. Ne jau dzirdētu, bet cerpēc ar Huawei P9. Tas ir what the hell? Es uzrakstīšu kaut ko komentu. Es arī domāju, ka daudz ir no Amerikas. Es uzrakstīšu. Tu pro. Es man nav ko teikt. Igor, čik! Lai tev izdodas, un lai tev es teicu nākamajā video, ko ir reāli, bet no what the fuck. Šī tādu 12 stundās. Tu nesēdi YouTube, bet tev jāiet Google, jāskatās pēc bildes, kāds viņš tur izskatās. Tu nevar šo telefonos sēdi kaut kā izskatās, bet tas ir mākslas darbs. Jā, paldies, ka skatījāties un...